Latvijā sarūk iedzīvotāju skaits. Tas nekas, kā arī citur Eiropā, noteikti tas pats. Bet problēma ekonomikai ir jāaug tāpat, tāpēc, ka ir jāspēj uzturēt gan pensionāri, gan policisti, gan ceļi jāremontē. Mans neekonomisti jautājums šodien. Vai izēja ir darba roku ievišana? Ja nošķir augstās un zemas kvalifikācijas imigrācija. Augsti kvalificēti speciālisti mums ir vajadzīgi, bet viņus zvejo arī citas valstis – Vācija, Zviedrija, ASV. Priekš kam tad viņi strādās te Latvijā par Latvijas algām, ja citās valstīs viņa var nopelnīt daudz vairāk. Savukārt, imigranti ar zemu kvalifikāciju mums nav vajadzīgi, jo viņi nekad necels Latvijas dzīves līmeni. Viņi to var tikai bremzēt.